Jēzu Kristu mīļotie, šodien iesāksim ar lūkšanām, ar Dievu vārdu uzklausīšanu, lai gūtu savai dienai garīgu, tādu vadību garīgu, iepriecinājumu, stiprinājumu, iedvesmu, kā to rīta dievkalpojums, rīta lūkšana mums arī vienmēr pastāvīgi sniedz, tā arī šodien, kad arī visā Latvijā dievnamos daudz, kur svinam, baznīcu atvērto dienu un arī baznīcu nakti, tā arī šajā dievnamā Krustpilī. Un iesāksim šo dienu ar lūkšanu, Dievu vārdu un lūkšanu. Lūksimies. Kungs, atdari manas lūpas, lai mana mūte teic tavu slavu, steidzies, akungs, mani izglābt, steidzies, akungs, man palīgā, gods lai tēvam un dēlam un svētajam garam, kā bija sākumā tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos, āmen. Alleluja! Piemini, kungs, savu laipnību, savu žēlastību, kas ir mūžīga. Mana dvēsele ilgojās, kungs, pēc tevis, mans dievs uz tevis ceru. Nepamet mani kaunā, lai mani ienaidnieki par mani nepriecājās. Tiešām neviens, kas uz tevi gaida, nepaliks kaunā. Kaunā paliek tie, kas viegli prātīgi tevi atstāv. Kungs, dari man zināmus tavus ceļus. Māci man tavas tekas, vadi mani tavā patiesībā un māci mani, jo tu esi mans Dievs, kas palīdz. Uz tevi es gaidu vienmēr, visi tā kunga ceļi ir žēlastība un uzticība. Tiem, kas tur viņa derību un viņa liecības, tava vārda dēļ, akungs, piedod man manu noziegumu, jo tas ir liels, kas ir tas kungs, ka vīrs, kas to kungu bīstās. Tam viņš māca ceļu, pa kuru tam jāstaigā. Tā kunga noslēpums ir pie tiem, kas viņu bīstās. Un viņa derība tiem dod saprašanu. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam, kā bija sākumā tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos, āmen. Piemini, kungs, savu laipnību, savu žēlastību, kas ir mūžīgā. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija. Pa šodien lasām pēc baznīcas lasījumu rindas, ikdienas lasījumu rindas. Kad Jēzus šos vārdus bija pabeidzis, ļaudis brīnījās par viņa mācību, jo viņš tos mācīja kā tāds, kam vara, un ne kā viņu rakstu mācītāji. Kad Jēzus nokāpa no kalna, viņam sekoja liels ļaužu pūlis. Un redzi, kāds spitālīgais pienācis klāt, nometās ceļos viņa priekšā un sacīja: Kungs, ja vien tu gribi, tu vari mani šķīstīt.
Jēzus roku izstiepis pieskārās viņam un sacīja, es gribu, topi šķīsts. Un tūlīt viņš tā pašķīsta no savas spitālības. Jēzus viņam sacīja, pielūko nevienam to nestāst, bet ej rādies priesterim un pienes upur dāvanu, ko Mozes ir noteicis, viņiem par liecību. Tā kunga vārds. Slava Tev, Kristu! Bet to, kungs, esi mums žēlīgs, pateicība Dievam. Kungs, Tavs vārds ir manu kāju spīdeklis, un gaišums visos manos ceļos. Kungs, Tavs vārds ir manu kāju spīdeklis, un gaišums visos manos ceļos. Visi Tavi vārdi ir patiesība, un gaišums visos manos ceļos. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kungs, Tavs vārds ir manu kāju spīdeklis, un gaišums visos manos ceļos. Savas sirsnīgās žēlastības dēļ Dievs ir licis atspīdēt savam auseklim pār mums. Slavēts ir tas kungs Izraela Dievs, jo tas piemeklējis savus ļaudis un tiem gādājis pestīšanu. Un mums uzcēlis pestīšanas ragu sava kalpa Dāvida namā. Kā tas sendienās solījis, ar savu svēto praviešu muti, mūs pestīt no mūsu ienaidniekiem, un no visu to rokām, kas mūs ienīst, parādīt žēlastību mūsu tēviem. Un pieminēt savu svēto derību, un dot mums stipro solījumu, ko viņš zvērējis mūsu tēvam Abrahamam, ka mēs no savu ienaidnieku rokām pestīti, viņam bezbailīgi kalpotu svētumā un taisnībā. Viņa priekšā visas mūža dienas, un tevi, bērni, saugs par visaugstākā pravieti, jo tu iesi tā kunga priekšā sataisīt viņam ceļus, dot viņa ļaudīm pestīšanas atziņu, uz grēku piedošanu. Mūsu Dieva sirsnīgās žēlastības dēļ, ar ko auseklis no augšienes mūs uzlūkojis, lai spīdētu tiem, kas mīt tumsībā un nāves ēnā, un atgrieztu mūsu soļus uz miera ceļa, gods lai ir Tēvam un Dēlam, un svētajam garam, kā bija sākumā tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos āmen. Savas sirsnīgās žēlastības dēļ, Dievs ir licis atspīdēt savam auseklim pār mums. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies,
Kungs apžēlojies. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Aizlūksim par šo priekšā stāvošo dienu, ko Dievs Kungs mums ir devis. Aizlūksim par viņa baznīcu, par viņa ļaudīm, kur kurais tie šajā pasaulē šodien atrodas. Ar šīs dienas izaicinājumiem, šīs dienas uzdevumiem, lai Kungs iedrošina, iedvesmo, lai dod savu svēto garu, tā lai šo dienu varam Kungam kalpot un savam tuvākajam, lai varam darīt Kunga prātu, lai varam sekot viņa pavēlēm, mīlēt viņu no pāri visām lietām, mīlēt savu tuvāko kā sev pašu. Lai caur to pasauli saskata Kunga gaismu, lai tā to sajūta, lai tā sajūtas siltumu, tās dievišķību, tās pestīšana, no visa ļaunā, tās atvieglojumu un iedvesmu, kas no tās nāk, šai dzīvei un mūžīgajai. Lūksim par mūsu brāļiem un māsām Kristu, tēviem un mātēm. Lūksim par mūsu mācītājiem, biskapiem. Lūksim par visiem tiem, kuri mums Dieva vārdu māca un kuri paši pēc tā dzīvo un rāda mums to paraugu. Ka mēs varētu tam sekot, klausīt un kalpot Kungam, kalpot saviem līdzcilvēkiem. Lūksim par mūsu ģimenēm, par mūsu vīriem, sievām, bērniem, par vecākiem. Lūksim, jo īpaši šodien kad kaislīgi ļaudis vēlās paplašināt ģimenes jēdzienu, to modificēt pēc sava prāta, pēc savām iegribām. Lūksim par tiem, kam ir uzticēts valdīt, lai viņi neuzskatītu par savu pienākumu, legalizēt kaislības. Lūksim par to, lai viņi un mēs visi lūkšanā un rūpēs par tautas un sabiedrības labklājību, gan pie Dieva, gan pie cilvēkiem, celtu gaismā, liktu lukturī tās lietas, kuras patiesi ir gaisma. Lai ar tā mēs kalpotu Dievam un cits citam, lai tiktu svētīti, vadīti, sargāti no ļaunā, un beigu beigās no tā izglābti pavisam, kas mūs novērš no Dievu diendienā. Lai varam cīnīties labo ticības cīņu šodien un vienmēr,
līdz iegūsim uzvaras vainagu Kunga priekšā, kad viņš pats nāks tiesāt pasauli, šķir savis no āžiem, āvīm dos savu vietu savā tuvumā, āžiem savu prom no sevis. Kungs un Dievs palīdz mums būt to avju starpā, kas vienotas ar Tevi tagad un mūžīgi. Palīdz mums pārvarēt katru kārdinājumu, katru kaisli, katru grēku, domās vārdos un darbos. Svētī, Kungs, mūsu zemi un mūsu tautu, Latviju. Dodi savu žēlistību visiem valdītājiem par mums, ka mēs Tavu prātu darītu un turētos pie Tā. Lūksim par šīs dienas baznīcu atvērto dienu un baznīcas nakts notikumiem, svētkiem, kas daudzās baznīcās tiek šodien svinēti. Lai Kungs katrā vietā rīkotājiem un apmeklētājiem atklājās savos vārdos un sakramentos. Tāpat arī netiešā veidā cer to, ka ik katrs jūt un redz, kā ir svētīgi un labi dzīvot vienībā ar Kungu, Viņa baznīcu, Viņa ļaudību. Lūksim Kunga svētību visiem šīs dienas pasākumiem draudzēs, pēc Kunga prāta, lai katrs no tiem kalpo Dieva godam, mūsu pašu, mūsu tuvāko svētībai, pamācīšanai, uzmundrināšanai, iedvesmai, kā arī norāšanai un apturēšanai tur, kur kāds tiek kārdināts grēku un ļaunu darīt. Lūksim arī par mieru pasaulē, kurā ļaudis karo par mieru svētajā zemē un Jeruzalemē, par mieru Ukrainā un visur citur pasaulē. Kungs palīdzi izturēt un uzvarēt garīgo cīņu pret šīs pasaules valdnieku, ļaunajiem gariem šīs pasaules telpā, kurus neredzam, bet kuri mums uzglūna un kuriem, neskatoties uz to, Tu, Kungs, esi mums devis iedarbīgus līdzekļus, Tavu vārdu un sakramentus, lai ar tiem mēs stājamies pretī lūkšanā. Tā Tu esi apsolījis, ka mēs uzvarēsim ar Tevi, Kungs, kopā. Svētī, lūdzamies, ka ļaudis dzīvo mierā, saticībā, ka ļaudīm pietiek tā, kas viņiem ir, ka mēs negrimstam kaislībās, alkatībā, mantkārībā un tamlīdzīgās lietās. Bet pasargi mūs ticībā, mīlestībā uz Tevi, Dievs, un ticībā un mīlestībā uz savu tuvāko. Caur to dēlu, Jēzu Kristu mūsu Kungu. Lūksim, visvarenais Dievs, Tu, kas ar savu saules gaismu padzen nakti, un liec aust jaunai dienai. Mēs Tevi lūdzam, uzvari ar savu mūžīgo gaismu, mūsu sirds tumsu. To lūdzam caur mūsu Kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Lai mūs svētī un pasargā viss spēcīgais Dievs,
Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Dieva žēlastība lai paliek ar mums un ar klātnēsošajiem brāļiem un māsām. Jēzu Kristu mīļotie, ieklausīsimies vēl pirms dodamies dienas gaitās īsi pamācībā šai dienai. Vispirms, kur pestītājs māca nākt pie manis, visiem, kas, viņš saka, esat bēdīgi un grūtsirdīgi, es jūs gribu atvieglināt. Ņemiet uz sevi manu jūgu, mācieties no manis. Jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs, tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm. Mācītājs Kārlis Vislavs ir uzdevis jautājumu, kas tad ir šie bēdīgie un grūtsirdīgie, un ir devis tādu svētīgu atbildi. Domājot par cilvēkiem sev apkārt, viņš saka, tu secināsi, ka Jēzus vārdus var attiecināt uz visiem. Nav gandrīz neviena, kas neuzskatītu sevi par bēdīgu apgrūtinātu un smagu nastu nesēju. Dāņu dziesminieks Hingo saka, katram savs jūks Jānis ir grūts, brīvas vien debesīs sirdis mums būs. Arī tev noteikti ir Jānis smagas nastas. Tāpēc Jēzus aicina arī tevi, un viņš vēlās tev dot divas lietas, lai tavu dzīvi darītu bagātu. Pirmkārt, mieru un atvieglojumu tavai dvēselē. Mieru un atvieglojumu tavai dvēselē. Jēzus draugiem ir piešķirts Dieva miers, ko saņem visi ticīgie, kas nāk pie viņa. Šo mieru saņem arī tu, kad tu nožēlo un izsūdzi savus grēkus. Starp tevi un Dievu tad vairs nevalda karš, bet miers. Un Kristus dēļ Dievs tevi mīl kā savu bērnu. Kad dziesminieks saka, Jēzus sirdī man ir miers, viņš ir mana miera osta. Tā ir tā pirmā dāvana, kas dota smagu nastu. Nesējiem. Smaga nasta, dvēselē miers. Pirmā dāvana. Un otrkārt, viņš dod mums savu jūgu. Jēzus saka, ņemiet uz sevi manu jūgu. Viņa dāvātais miers nav tāds sastindzis miera stāvoklis, Viņa miers ir kustība un dzīvība, un viņš mums liek pie darba savā kalpošanā. Jūgs parasti tiek uzlikts dzīvniekiem, lai tie strādātu un būtu paklausīgi. Zirgi un vērši velk savu saimnieku uzlikto jūgu. Kristus jūgs Dieva bērniem ir gods un privilēģija, un mums šis jūgs Nav sots un mocības, tā Jēzus sūta mūsu uzticētajā darbā. Nebaidīsimies no šī jūga, mācieties no manis, Jēzus saka, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Kalpot Jēzum tā ir liela privilēģija. Uzlikdams jūgu, viņš pats ar mums kopā dodās šajā darbā. Tāpēc tas jūgs ir patīkams un viegls, jo tās smagākās nastas ir uzņēmies pats Jēzus. Un to patiešām zina ik viens, kas viņam kalpojas. Divas lietas tev ir dotas. Tātad
smagas nastas un miers dvēselē. Un Jēzus jūgs, kur nepanesamos smagumus nes pats Jēzus. Pārējos vieglos, ko tu vari panest, tos tu nes. Un to zina ik viens, kas viņam kalpojas. Kalpojasim arī šodien kungam Jēzum, lai Dievs mums svētī. Iesim ar mieru, kalposim viņam ar prieku. Pateicība Dievam.